Nav drošākas vietas, kā tā vieta, kur tu esi uz ceļiem. Kad tu esi uz ceļiem Dievu priekšā, nav drošākas vietas, kur tu var būt. Ja tu esi viņam padevies, ja tu esi atbruņots viņa priekšā, nolic savas miesīgās instrumentus un visu, un tu vienkārši saki, kungs, tu esi man stiprā klīns, uz ko es paļaujos. No tevis nāk mans spēks, no tevis nāk mans spējas, mans viss, ko es varu, kungs, man panākumi, tas nāk no tevis. Zini, ja tu esi uz klīns, ja tu esi augsti klintīs un ir stipra vēja, stipra vētra un vējš pūš, tad tev neko nepalīdzēs, ja tu šitā varens stāvēs lepns. Es domāju, ka tev vajag pieglausties pēc iespējas tuvāk klintī, tā kā ganīs apskaut viņu un kļūt par vienu ar klinti. Tad nekādi vēji, nekādas vētras nevarēs tevi nopūst, nevarēs tevi iznīcināt un tevi sāpināt.